Nu, jau mazāk par 2 mēnešiem atliek līdz brīdim, kad nākamā gada budžets jāiesniedz Saeimā. Tikmēr ne sabiedrībai, ne sociālajiem partneriem aizvien nezināmas ir ieceres par iespējamām nodokļu izmaiņām. Premjera vien teikusi, ka PVN celšana nesot plānota, bet nodokļu reforma atbildēšot uz tautsaimniecības attīstības izaicinājumiem. Vienlaikus trūkst skaidrības, kā un kādos termiņos virzīsies strateģiskais dzelzceļa projekts Rail Baltica, kura kopējās izmaksas pašlaik lēš uz 24 miljardiem eiro, un Latvijai arī liela daļa izdevumu būtu jāmeklē budžetā vai investīcijās. Dažādus pašlaik aktuālos procesus valstī pārunāsim ar politiķi no opozīcijas partijas Nacionāla apvienība, Saeimas deputātu Jāni Vitenbergu. Labrīt! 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 Rail Baltica. Ar šo epopeju mēs vēlētos iesākt. Pēdējo nedēļu laikā kopš parlamentārās izmeklēšanas komisija nāk klajā ar dažādiem arī secinājumiem. Mēs dzirdam gan par dažādiem projektu vēsturiskiem variantiem, par nesakritībām, dokumentu apritē, par amatpersonu rotācijām, vienai otru kontrolējot. Vai jums komisijas secinājumos pašam arī kāds jaunatklājums bija no malas? Ar kā bijušajam satiksmes ministram dzirdot šo? Es sekoju līdz tam, kā strādā komisija un... Nu, jāsaka, cepuru nost, viņi iedziļinās šajos jautājumos jau sākot no pirmajiem soļiem dažādos vēsturiskos lēmumos. Un, es ceru, ka komisija turpinās strādāt ar šādu intensitāti, sanākot kopā bieži. Un, nu, viņiem noteikti būs jāatrod atbildes uz jautājumu, tad kādēļ šis pirmais finansiālais aprēķins par izmaksām ir bijis tik kļūdains. Ja tad, es domāju, ļoti svarīga sadaļa arī ir par to, par šīm papildu aktivitātēm, kas ir pieņemts laika gaitā no sākotnējā trases izskati, ja, tad gan Rīgas stacijas apmēri, ja, gan trases caur Rīgu, reģionālās stacijas, militārās mobilitātes dažādi risinājumi, ja, tā kā virkni dažādu uzlabojumu laika gaitā ir nu, pielams par tādiem, ja, tad kurš pielēma, kā bija paredzēts tos finansēt, ja, tā kā tas svarīgs jautājums, un es teiktu, ka vēl ļoti svarīgs bloks ir par būvprojektu izstrādes kavējumiem, ja, un jo mēs varam redzēt, kur atbildībā tas bija, kādēļ tie nav izstrādāti. Un, tas būs parlamentārās izmeklēšanas komisijas darbs, pie kā viņi strādā, bet nu, ir ļoti svarīgi nepazaudēt to koncentrēšanos uz šīs dienas aktualitātēm. Te jāsaka, ka tā atbildība ir valdības dienas kārtībā, ja, un gada laikā nav bijis neviens vērā ņemams lēmums par Rail Baltica. Bet nu, reāli ir tas tālāk ceļams, kustināms, virzāms un izdarāms ar 7-kārtīgi pieaugušām izmaksām. Kā jūs to sardzat, to nu, tagad turpinājam? Tiek dažādi varianti cilāti investoru meklēt, tas nebūs rītdien uz pusdienlaiku droši vien valsts budžets. Nu, par to atsevišķi parunāsim, galīgi nav bez izmēra. Kā tālāk iet? Jūs arī minat, ka 7 reizes ir pieaugušas izmaksas, tad te ir jāsaka, ka tas pirmais starts šāviens jau ir bijis pilnīgi neprecīzs visās 3 Baltijas valstīs, ko mēs šobrīd redzam, ka gan inflācija, gan tās papildu aktivitātes neveido šo pieaugumu. Un, nu, tur es domāju, ka tiem speciālistiem, kas bija gan sākotnēji, gan arī pēc tam pie šī projekta, to varēja redzēt ar nebruņotu aci, ka tās izmaksas būs lielākas tikai par to. Neviens nerunāja, to zināja. Tie, kas bija klāti pie projekta daudz gadu garumā, bet uz priekšu tālāk informācija nenes, sabiedrība to nezināja, un arī es domāju, ka virkne pie projekta iesaistītie gan valdību pārstāvi, ja par to netika informēta, un nu, nekas cits neatliek. Es redzu, ja, par to tālākiem soļiem, ka nu, nenoliedzam, ka budžeta iesaistē šeit būs jābūt, un ja no paša sākuma bija skaidri, jau zināms, ka bez budžeta investīcijām te nebūs iespējams iztikt, un tāds es atceros laikā, kad vadīja satiksmes ministrija, tad kolēģi bija izveidojuši tādu kā luksoforu, ja, kur ir iespējams redzēt tās aktivitātes, kuras Eiropas komisija jau no sākuma bija teikusi, ka reģionālās stacijas, gan papildu dažādi infrastruktūras risinājumi, apkopes centri netiks atbalstīti. Tas ir, ja jūs gribat, tad no valsts budžeta to īstenojat. Un tie lēmumi ir pieņemti, kad šādi objekti ir sākti būvēt, tos būvēs. Ja, tā kā, tas bija skaidrs, ka valsts budžeta iesaistē šeit būs jābūt, bet nenoliedzam tikai no, un visām 3 Baltijas valstīm tikai ar nacionālo budžetu finansējumu nav iespējams. Būsim godīgi, nav iespējams šo projektu realizēt. Un es nedzirdu šobrīd, un es pat grūti izskaidrot, kāpēc es nedzirdu, ka, un kādēļ valdība nestrādā pie risinājumiem ar Eiropas komisiju, nu, kur, manuprāt, visiem 3 Baltijas premjeriem, ideālā gadījumā arī Somijas premjeriem, vajadzētu doties uz Briseli un skaidri arī atklāt, nu, kad ar esošiem spēles noteikumiem, pie tā sadārdzinājuma, pie tām izmaksām, ar nacionālajiem budžetiem mēs šo projektu nevaram uzbūvēt. Tā kā ir jāmaina spēles noteikumi arī Eiropas komisijas līdzfinansējumā un finansējumajās aktivitātēs. Bet par to tas ir atmests, runā par budžetu, par privātu investoru piesaist, bet nu,
kādiem tad ir, kāda ir tie iemesli, ja, lai privāts investors nāktu šeit šajā projektā, nu tad tikai lai nopelnītu, ja, un neviens jau ar labdarību šeit nenodarbosies, ja, tā kā, nu, tas es domāju, ka, nu, var palīdzēt, vai nu tur kādu reģionālo staciju uzbūvēt, ja, vai kāds risinājums pieņemt, bet tas nerisinās fundamentāli šo problēmu. Bet pavisam īsti, cik daudz no tās atbildības, kuru tagad situācijas izmeklētāji, protams, mēģina sadalīt starp dažādiem dzelzceļa ieviešanas atbildīgiem, un jūs arī kaut kādu savu atbildību tur saskatāt? Vai jums liekas, ne, ka savā laikā jūs tur visu pareizi izdarījāt, visu, par ko bija jābūt informētam, zinājāt un informējāt arī valdību un pārējos? Es labi atceros šo laiku, kad sāku vadīt satiksmes ministriju, un mums bija pirmās sarunas ar projektu ieviesējiem, ar visiem iesaistītajiem, un tā situācija bija šokējoša, ja, nu, ka tās problēmas, kādas bija, kādas fiksējām šajā projektā, un pat tās bija pirms tam, es pat nevaru iztāloties, ka tāds būs, ja, un skatoties uz šo laiku atpakaļ, tad, nu, es to esmu pārdomājis un arī esmu sagatavojis informāciju, tā ka, ja būs tāda nepieciešamība iet uz šo izmeklēšanas komisiju, es to darīšu un arī kolēģiem par saviem novērojumiem un par to, ko esmu darījis pie šī projekta, ja, gan lai pabeigtu šos būvprojekts, gan zemju atsvināšanas jautājumu, gan arī, nu, atklāt sākot beidzot runāt par to. Varbūt nepietiekami skaļi jūs tā teikt to trauksmi cēlāt, vajadzēja tad sirēnu ieslēgt. Nu, es teiktu, ka tā trauksme bija pietiekami skaļa. Otrā nedēļa, ja nemaldos, jau bija sasaukts šis presa brīfings, kur arī par aktuālajām problēmām informējām, sagatavojas, teikt, tādā rekorda tempā jau ziņojam valdībai, ja, kurā mēs bijām. Varbūt tur nebija precīzi, ja, lēsts, jo tas bija pats sākums, un man nebija šis jaunais izdevuma iegūma analīzes materiāls, ja, tad varbūt tur bija tāda aptuveni skaitļi, bet tas bija pirmais tāds skaļais signāls par to, cik tā trasa varētu maksāt. Nu, kad, un pats galvenais, ja turpināsim, kā līdz šim tas ir turpināts, tad šo trasi, nezinu, vai vispār būs iespējams uzbūvēt. Un es inicēju premjeru, tajā laikā premjeras Kariņš, ja, ka būtu nepieciešama tāda starp ministriju formāts, kurā mēs sanākam kopā un mēģinam risināt tādas tekošos jautājumus, un arī finanšu ministrijas iesaisti, mēģināt atrast šo finansējumu, un ne tikai valsts budžeta. Šis ziņojums ir pieejams, un visi kolēģi par to zināja, tad, nu, manuprāt, diezgan ātri spējām rēģēt un beidzot pārtraukt to utopiju un tādu naivo skatu, kas bija valdījis gadiem šajā projektā. Tā, tiešām, jā, tur ir diezgan spēja viss pagaidām pārtraukts naivuma ziņā par partijas finansēm runājot. Par to, ka saistība ar aģitācijā un komunikācijā sabiedrībai pirms diviem gadiem pārsniegto budžeta naudas limitu knābu nolēma uz vienu gadu apturēt valsts budžeta finansējumu izmaksu Nacionālajai apvienībai, lika arī atmaksāt 210 000 eiro. Šo lēmumu es saprotu, ka apvienība solīja knābu pārsūdzēt. Kā tur tas process pašlaik ir kurā fāzē, un nu, vai tas ietekmē partijas aktuālo darbu, arī šīs apturētais finansējums? Mēs, kā iepriekš esam pauduši, kategoriski nepiekrītam šādai knābi interpretācijai. Ja? Viņi ir atzinuši, ka līdzekļi ir izmantot likuma ietvarā, bet te ir tāda juridiskā paukošanās par šo procentuālo sadalījumu. Un mēs abus šos lēmumus knābi esam pārsūdzējuši, un šajā ietvarā un pieejamajos ieročos, kāda mums būtu, ja, kāda mums ir iespējama. Mēs esam pārsūdzējuši un nu, gatavojamies tiesvedībām. Un es ceru, ka juristi maksimāli ātri tiks galā ar šo jautājumu. Un, jāsaka, ir bijuši arī jau precedenti pirms tam, kur Nacionāla apvienība tiesvedībā ar knābi ir uzvarējusi. Ja, bet nu, šobrīd šie mīnus 376 000 eiro, es saprotu, jūlijā neizmaksātie. Tas kaut kā sit pa Nacionālās apvienības iecerēm, pa operacionālajām iespējām darboties. Nu, protams, tas atstāja iespaidu, taču Nacionāla apvienība vienmēr izturējusies ļoti atbildīgi un taupīgi par to finansējumu, kāds mums ir bijis. Un iepriekšējā jau Eiropas parlamenta šī vēlēšana kampaņa pierāda, ka mēs spējam ar līdzekļiem rīkoties racionāli un rezultāti bija labi, kaut mēs nebijām tie lielākie tērētāji kampaņai. Ja, un arī uz priekšu skatoties, ja, tā kā es domāju, ka mēs tiksim galā un spēsim racionāli sagatavoties arī nākamajai kampaņai un arī nu, partijas uzturēšanai līdzekļi mums ir pieejami. Tā kā gaidīsim ātru tiesas lēmumu un mēs ticam, ka mums izrādīsies taisnība un arī šie lēmumi, kas ir bijuši no knāba puses, nebūs spēkā. Ļoti dinamiskā tempā mums pāris jautājumus vēl jāpagūst arī izrunāt. Mēs gribam vaicāt par iecer aizliegt Latviju uzturēties autoru Baltkrievijas numuriem, kas ir deputāti arī, saprot, jūs tā skaitā pārmet ministriem absolūti nesagatavotu likumprojektu. Iemesli ir bijuši skaidri? Tagad ienāk kaut kādi kvalitatīvāki šobrīd komisijā ierosinājumi. Saprot, tagad līdz septembrim vēl pie šī jautājuma plānos atgriezties atkal.
Ir bijuši jau vairāk kārtēji mēģinājumi no Nacionālās apvienības. Mēs esam snieguši priekšlikumus jau laikā, kad tika aizliegti Krievijas transporta līdzekļiem uzturēties Latvijā. Tad pie vienas reizes arī aizliegt Baltkrievijas transporta līdzekļiem, jo tas ir viens un tas pats režīms. Toreiz Tieslietu ministrija bija pret, ja, un neatbalstīja šādu ieceri. Un, nu, šobrīd, kad ir Eiropas Savienība lēmusi jau par sankciju pakotni, tad Tieslietu ministrija ir pamodusies, nāk ar piedāvājumiem, bet tie nav pilnīgi. Būtībā tas ir nokopēts Nacionālās apvienības priešlikums, un tagad to cenšu pasniegt kā jaunumu. Jā, mēs atbalstīsim, kad Saeimā būs šāds lēmums, un ceru, ka tas ātrāk tiks pieņemts, jo nu, uz acu var redzēt, ka šie Baltkrievijas transporta līdzekļi uz Latvijas valsts ceļiem parādās biežāk, un neviens no atbildīgajām institūcijām nevar pateikt, cik tad daudz ir, vai skaits ir pieaudzis. Ja, tā kā varam redzēt tikai pēc apjoma, ko fiksē radari, ja, ka šis skaits vēl aizvien ir ievērojams. Bet un kvalitatīvāk ierosinājumi, ja pašlaik tas viss ir uz pauzes, un tad kaut kā septembrī, voilà, kaut kur radīsies, tad cita versija kvalitatīva. Nu, noraidīja šo Nacionālās apvienības piedāvājumu pat divreiz, ja, un meklēja dažādas argumentus, kādēļ neatbalstītu. Man īsti nav izskaidrojums, kādēļ neatbalstīja, un šobrīd tādu pašu priešlikumu Tieslietu ministrija ir nākus klajā, ka viņi varētu ierosināt. Nu, tad es ceru, ka atsāks darbu Saeima, ja, tad šis būs viens no pirmajiem lēmumiem, kuru mēs pieņemsim. Un vēl noslēgumā no opozīcijas skatpunkta šoreiz jājautā, kā jūs saredzat valdības stabilitāti šajā brīdī, kad skaidrs priekšā ir nevienkāršais budžeta veidošanas process, arī nodokļu reformas atklāsmju laiks, kas droši vien nu, šādus tādus pārsteigumus nesīs, kā jums šķiet, vai kaut kādas izmaiņas lielākas vai mazākas ir gaidāmas? Ik viens koalīcijas stabilitāti var tikai pārbaudīt tad, kad tai ir jāpieņem nepopulāra lēmuma. Ja, un redzēsim, vai koalīcija būs tik drosmīga gan budžeta kontekstā, gan nodokļu šajā pamatnostādņu pieņemšanā uz nepopulāriem lēmumiem. Ja, tā kā vakar parādījās šī ziņa, kad Finanšu ministrija nāk ar piedāvājumu palielināt šo budžeta deficītu, iespēju vairāk aizņemties. Ja, tad, vai tas būs tas, ko piedāvās valdīmu, un vai tāds būs šis budžets ar papildu tēriņiem? Ja, tā kā par to grūts priest, ja, jo premjer bija pirms pāris dienām pie jums studijā. Viņi arī atzina, nu, ka nav vēl īsti skaidrs, kāds būs budžets un darba tikai tagad sāk, un tas tā nedaudz dīvaini, ja, ka nav īsti droši vien tādi iemesli vai argumenti, kādēļ tas darbs nav noticis vasarā, jo parastu budžetu veido vasarā, kad nāk kopā gan ministrijas, gan finanšu ministrija, visas iesaistītās puses, koalīcijas partijas un to veido. Šobrīd tāds tukšums, un es kā opozīcijas deputāts vasarā aktīvi tiekos ar dažādām nevalstisko sektoru organizācijām, uzņēmēju pārstāvjiem, brīvprātīgu ugunsdzēsēju biedrību, preses izdevējiem. Nu, ļoti garš tas saraksts, un nu, viss kā viens atzīst, ka viņi nezina, kas būs. Un tā situācija pāris mēnešu pirms nākamā perioda budžeta, ja, kas sāktos no 1. janvāra, nu, par to, ka nav zināms, kāda tad būs nodokļa, vai tas sekmē investīciju piesaist, vai uzņēmējdarbību Latvijā, droši vien, ka nē. Jā. Redzot, mums ļoti karsts rudens ir gaidāms. Ja, tur nu, mēs būsim gatavi, protams, mēs sekosim līdz, lai netiktu pieņemt kādu lēmumu, kur ir pret sabiedrības interesēm, kur varētu bremzēt uzņēmējdarbību. Mēs būsim gatavi no Nacionālās apvienības piedalīties budžeta sarunās nākt talkā koalīcijai. Ja, un uz tādu, es teiktu, konstruktīvu un brīžiem duršiem asu dialogu mēs būsim gatavi. Paldies. Paldies par interviju šorīt. Paldies.